Re, viss ēters ir te! Vizītē Latvijā šodien ieradies augstākais ASV bruņoto spēku ģenerālis, apvienotās štābu priekšnieku komitejas priekšsēdētājs Marks Millijs. Viņš šodien tikās ar mūsu bruņoto spēku augstāko vadību un, protams, apmeklēja arī savus tautiešus Ādažu bāzē dislocētos karavīrus. Turpin Ģirds Zvirbuls. Pārunājuši notikumus Ukrainā un sadarbības stiprināšanu ar Latvijas aizsardzības ministru, ASV virsnieki devās uz Ādažu militāro bāzi, kur vispirms noliks vecītas kritušo karavīru piemiņas vietā, un tad devās aprunāties ar tautiešiem, Ādažu bāzē dislocētajiem ASV karavīriem. Jūs esat šeit, lai apliecinātu mūsu latviešu brāļiem un māsām, ka mēs stāvam un stāvēsim ar viņiem plecu pie pleca. Jūs esat šeit arī, lai sūtītu ziņu citām valstīm, jo īpaši Krievijai, ka nevajag neaicināt šķēsot NATO valstu robežas. Amerikāņi nemīl garas, stīvas ceremonijas, jo pēc dažām minūtēm visaugstākais armijas ģenerālis arī ierindas karavīriem runā un joko kā ar līdzīgiem. Te mums ir ASV vēstnieks, ASV komandieri, Latvijas komandieri. Jums, puiši, tagad ir iespēja pateikt visu, kas uz sirds. Tikai algas pielikumu neprasiet. Un tikpat brīvi ģenerālis Millijs izrunājas arī ar latviešu karavīriem. Kā jums, puišiet, ko jūs domājat par šiem amerikāņu karavīriem? Šķiet normāli čaļi. Ļoti labi. Mēs esam šeit, lai apliecinātu Latvijas tautai, Latvijas armijai, ka ASV ir šeit priekš jums. Mēs esam viens par visiem un visi par vienu. Tā tas ir NATO, un tā vienmēr ir bijis un būs. Turklāt mums ir lieliski iespēja kopīgi mācīties un uzlabot savus prasmes. Šī vizīte ir ļoti būtiska, tāpēc, ka gan skatoties, kas notiek tagad pie Ukrainas robežām, gan arī no tā viedokļa, kādā veidā mēs vēlamies uzbūvēt pēc iespējas stiprāku aizsardzības un drošības sistēmu šeit Baltijas valstīs, apmainīties ar to redzējumu viedokļiem, kādā veidā mēs attīstīsim šo te spēju, lai nodrošinātu gan Latvijas aizsardzību, gan arī visu Baltiju. Kā ziņots, jau nākamajā dienā pēc Krievijas uzbrukuma Ukrainai, uz Latviju tika nosūtīta vairāk nekā 300 ASV gaisa desantas brigādes karavīru. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.